let's begin as we did yesterday with quieting down, focusing on the breath. Sāksim tāpat kā vakar mēs to darījām, nomierinoties un fokusējoties uz elpu. Then we reaffirm our motivation why we're here. Tad mēs pārapstiprinām mūsu motivāciju, kāpēc mēs esam šeit. We're here hopefully because we think of others. Cerams, ka mēs esam šeit, tāpēc, ka mēs domājam par citiem. The problems that they have. Un par problēmām, kuras tiem ir. And how awful that is. Un cik briesmīgi tas ir. And how sometimes quite insensitive in one way or another in terms of dealing with them. Un cik bieži vien mēs esam nejūtīgi pret šīm problēmām un ar to, kā teiksim, var tikt galā šīm problēmām. And how wonderful it would be if we could be more balanced in our sensitivity so that we can actually be of much better help to others. Un cik lieliski būtu, ja mums būtu līdzsvarotāka šis jūtīgums, un līdz ar to mēs būtu labāk spējīgi palīdzēt. Which also means being more sensitive in a balanced way toward ourselves so that we can in fact be of more help to others. Tas nozīmē arī to, ka mēs būtu līdzsvarotāki šā jūtīguma izpratnē arī attiecībā pret mums pašiem, jo tādēļ tikai mēs spējam būt palīdzoši citiem. This is important for just general ordinary life. Un tas ir svarīgi arī mūsu, teiksim, ikdienas parastajā dzīvē. To help others with their ordinary up and downs of life. Palīdzēt citiem viņu parastās dzīves kāpumos un kritumos. And if you think in terms of a Buddhist path, we need this balanced sensitivity in order to help bring them to liberation and enlightenment as well. And for ourselves to reach liberation and enlightenment. Ja mēs skatāmies no budisma ceļa viedokļa, tad, protams, mums ir nepieciešams šis līdzsvarotais jūtīgums arī attiecībā, lai sasniegtu arī atbrīvošanās un apgaismības mērķus, pie tam sasniegtu šos mērķus ne tikai citiem, bet arī mums pašiem. So we're here to learn some of these methods in order to put them into practice to be of best help to everyone. Un līdz ar to mēs esam šeit, lai iemācītos dažas no šīm metodēm, kā panākt šo līdzsvaroto jūtīgumu un līdz ar to arī palīdzēt citiem. And we offer prostration, Un tad mēs piedāvājam klanīšanos, showing respect to those who have reached enlightenment, izrādot cieņu tiem, kas jau ir sasnieguši apgaismību, respect to our own future enlightenments that we're aiming to achieve with bodhicitta, cieņu pret mūsu pašu nākotnes apgaismību, ko mēs ceram sasniegt ar bodhicitas palīdzību. and respect to our own Buddha natures that will enable us to reach that goal. Un cieņu pret mūsu pašu Buddhas dabu, kas mums ļaus sasniegt šo mērķi. They're the other reporters, hopefully. Now two of them. Two of them, yes.
close the window early. I know it's but be better for recording. That one needs to be closed. Out. Ready. Is everybody settled? She needs to come back in. Organize that. Yes. Okay, you ready? Let's see if I can make this work properly. Just wait till this one person settles down. Don't wait. Fine. So, we are dealing here with how we develop balanced sensitivity, and we saw that there are many different variables which are involved in overcoming the extremes of being either insensitive or oversensitive with respect to ourselves and others. Šeit mēs skatāmies, kā attīstīt līdzsvarot jūtīgumu, un kā mēs jau konstatējam, ka ir daudzi mainīgie, kuri ir iesaistīti un ar kuriem mēs varam strādāt, lai izvairītos no pārliecīga jūtīguma vai jūtīguma trūkuma ekstrēmajām pozīcijām. And this has to do with how we pay attention and how we respond to situations and to the effects of our behavior. So the situations of others and ourselves and the effect of our behavior on others and on ourselves. Un tas saistīts ar to, kā mēs pievēršam uzmanību un kā mēs reaģējam uz situācijām un efektiem, ko mūsu pašu vai citu darbības izraisa. Un līdz ar to tad mēs arī šīs ir situācijas, kas ir situācijas mūsu pašu vai citu dzīvē, un arī šie efekti ir, teiksim, mūsu pašu vai citu radīti efekti vai no attiecībā uz mums vai attiecībā uz citiem. And whether we speak in terms of paying attention or responding, for both of these, we need to have a quiet mind and a caring attitude. Un neatkarīgi no tā, vai mēs runājam par šo uzmanības veltīšanu vai reaģēšanu, abās situācijās mums ir kurā gadījumā nepieciešams mierīgs prāts un rūpi pilna attieksme pret citiem. We need to be able to pay attention, so we have to quiet our minds of all sorts of distraction, comments, judgments, preconceptions, irrelevant emotions like fear and nervousness. All that has to be quieted down in order to pay attention and also to respond. Līdz ar to, lai mēs spētu, teiksim, kaut ko uztvert un arī adekvāti reaģēt, mums ir nepieciešams nomierināt savu prātu, atbrīvojot šo prātu no dažādu veidu traucēkļiem, kas ir, teiksim, diskursīva domāšana, vai arī, teiksim, dažādu veidu traucējošas emocijas, kā bailes, dusmas un tā tālāk. And remember, respond means to respond in an appropriate way, with both doing something and some emotional feeling. Un reaģēšana arī, šeit mēs runājam par reaģēšanu tādā pareizā veidā, kad šī reaģēšana ir saistīta ar jūtām un notiek adekvāti. So obviously, if we're thinking about something else or we're
really nervous or frightened, then it's very hard to pay attention, it's very hard to respond in any sort of balanced, appropriate way. Līdz ar to, protams, ja mēs domājam par kaut ko citu, tad mums būs grūti, teiksim, gan pievērst uzmanību, gan arī reaģēt, ja atbildēt, teiksim, šādā konstruktīvā veidā, un līdz ar to. Same is true in terms of the caring attitude. If we don't care, caring attitude, remember, means to respect the other person. You're a human being, you have feelings just as I do. Feelings get hurt, they're affected by what I do, just as my feelings get hurt, and so on. Runājot par šo rūpju pilno attieksmi pret citiem, tad tas sevi ietver to vispirmām kārtām, ka mēs saprotam, ka mūsu priekšā ir cilvēciska būtne ar visām savām jūtām, savām emocijām, gluži tāpat kā mēs, un līdz ar to arī to mēs ņemam vērā šajā situācijā, kad mēs reaģējam. So we don't care about the other person. I don't care who you are, or what your situation is, or how you feel, or anything. We certainly don't pay attention to them, and even if we do notice them, we don't bother to respond. Un līdz ar to, ja mēs neliekamies ziņas par to otru personu, mums galīgi nerūp, teiksim, kā šī persona jūtās, tad līdz ar to arī mēs neveltam nekādu uzmanību, un līdz ar to arī, protams, nav nekādas vispār reakcijas, pat ja mēs šo cilvēku pamanām. Oh, this is two wings. These are the two wings, this quiet mind and the caring attitude for the entire training of sensitivity. Un šie ir tā kā divi spārni, kuri tiek izmantot šī jūtīguma treniņā. Tātad ir šī, no vienas puses ir šis mierīgais prāts, no otras puses ir šī rūpju pilnā attieksme. And we also saw that we need to somehow disengage ourselves, in a sense, from the content of our experience to the mental activity in order to be able to develop this balanced sensitivity. And that has to be understood in a proper way. It can be a little bit misleading. Un mēs arī redzējām, ka ir dažkārt nepieciešams nodalīt, var teikt, pārslēgt savu uzmanību no šīs mūsu pieredzes satura uz smalko šo mentālo aktivitāti. Un kā mēs redzējām, ka tas nav nemaz tik vienkārši. Dažkārt tas var būt arī tā kā maldinoši. In other words, if we just work on the level of our usual habits, then often we don't care about what's going on, we're too self-involved, or we are over-emotional, or we get angry very easily, or attached and clinging very easily. All these disturbing emotions tend to be prominent. Un, ja mēs ļaujam strādāt mūsu ieradumu varā, tad daudzos gadījumos varbūt mēs esam pilnīgi nejūtīgi, mēs pilnīgi ignorējam lietas, vai taisni otrādi mēs reaģējam pārspīlētā veidā, un tas ir tieši saistīts ar šo negatīvo, teiksim, traucējošo emociju parādīšanos, no kurām mēs neesam atbrīvojušies. So it's not very easy to be of help to anybody if we are always getting angry with them, always clinging and demanding things, being selfish, and so on. Ir praktiski neiespējami palīdzēt citiem, ja mēs ļoti ātri paliekam dusmīgi, ja mēs esam ļoti pieķērušies, ja mēs kaut ko pieprasām no citiem un teiksim, līdzīgā veidā rīkojamies. So we need to be able to get a little bit of distance from that level and quiet down to a deeper level at which we can access the basic ingredients that we all have for responding, paying attention and responding in a balanced way. Un līdz ar to mums ir nepieciešams tā kā distancēties no šīs ikdienas ierastās reaģēšanas veida un drusku nolaisties zemāk šajā pamat līmenī, kur ir šie faktori, kas ļauj mums reaģēt tādā sabalansētākā, līdzsvarotākā veidā. Which means that what we need to pay attention to is the basic mental activity that's going on, rather than the content of that activity. Un ko tas nozīmē? Tas praktiski nozīmē to, ka mums vairāk jāvēlt uzmanību tam šai pašai mentālajai aktivitātei, nevis tās saturam. Now, if we look on the most basic level, that mental activity is the arising, giving rise of a mental hologram of something that we see, a sight, a sound, smell,
an emotion, even a mental hologram. Un tad šajā pamat uzsvars līmenī tas ir šī mentāla aktivitāte. No vienas puses tātad ir šo mentālo attēla parādīšanās, jeb radīšana, vai tas ir kāds skats, vai tā ir skaņa, tas varbūt arī, teiksim, emocija. Ir tātad rodās šī mentālā hologramma. And there's some sort of mental engagement with it. In fact, that's the same activity, just described in two ways. It's not, for instance, that a thought arises and then you think it. Arising of a thought and thinking, the thought's the same thing. Un no otras puses ir, teiksim, zinām, mentāla iesaistīšanās šajā mentālajā hologrammā, paturot prātā to, ka šie nav divi secīgi procesi, bet, teiksim, tas ir viens un tas pats process raksturots no dažādiem redzes leņķiem, jo nav tā, ka, teiksim, priekš parādās doma, pēc tam mēs viņu domājam. And there's no separate me that is observing it, or controlling it, or making it happen, and there's no little mind like a machine that this me is playing at the keyboard of and making thoughts arise or making seeing happen. It just happens. Un nav arī tā, ka būtu kāds atsevišķi nodalīts es, kurš, teiksim, domā šo domu vai novēro šo situāciju, vai arī kurš, teiksim, izmantojot klaviatūru, tagad ģenerē domas vai ģenerē šīs emocijas. Tas tā nav. Šis es ir daļa no šīs pieredzes. Now, of course, I'm thinking, I'm seeing. It's not somebody else, and it's not nobody. Un, protams, ir tā, ka es redzu, es dzirdu, es domāju, tas nav tā, ka to dara kāds cits vai arī, ka to nedara neviens. But even when we think, wow, what should I do now? What do people think of me? Bet arī situācija, ka, teiksim, ka mēs domājam, teiksim, nu, ko man tagad darīt tālāk un ko cilvēki domā par mani. All that's happening is a thought is arising that has as its content the mental sound of these words. Un viss, kas notiek, būtībā ir tas, ka parādās šī doma, kuras saturs ir šie var teikt, mentālie vārdi, kas bija iepriekš jau izpausti. There's no little me sitting in my head, in some sort of room that is now thinking this. Un nav tā, ka pressing some sort of buttons and then the thought comes up. Un nav tā, ka tas būtu kaut kāds mazs es, kas sēž mums kaut kur galvā un kurš tagad domā šo domu vai kurš tagad spaida pogas, lai radītu šo domu. Right? But when we think of ourselves in terms of this little being, like some alien sitting in my head, then of course this becomes the object of intense worry and insecurity and so on. What are people going to think of this little me? And how do I make that me secure, make people like me? So you become preoccupied with something that is really quite a fiction. Un līdz ar to, ja mēs esam pārņemti ar šo domu par šo mazo es, kurš kāds cits planētietis sēž mums galvā, tad līdz ar to mums uzreiz rodās objekts, par kuru jārūpējās, par kuru jāuztraucās un ko citi par mani domās un tā tālāk. Un līdz ar to arī patiesībā mēs sākam uztraukties un ģenerēt dažādu veidu šīs emocijas, balstoties uz kaut ko, kas patiesībā ir fikcija. And science, of course, would agree with that. You can't find some little me sitting somewhere in our head. Un arī zinātne tā piekritīs, jo patiesībā mēs nevaram atrast kādu mazu es, kas mums kaut kur tur galvā sēž. Or in our heart, if we do it in a Tibetan way. Vai arī mūsu sirdī, ja mēs skatāmies no tibetiešu skatījuma. Right? There's nobody sitting back there looking out through our eyes. Nav neviena, kas sēdētu mūsu galvā un skatītos caur mūsu acīm ārā. So, but nevertheless, as I said, I'm thinking this. What do people think of me? Is that somebody else thinking it? So conventionally, of course, we are doing that. We're responsible for what we think and do and say. Bet neskatoties to, protams, ir tā, ka es domāju, un es domāju, ko citi domā par mani un tā tālāk, un es esmu atbildīgs par to, ko es daru, saku un tā tālāk. Now, these mental holograms that are arising, we also need to, of course, check to see, is it a deceptive appearance or is it accurate in order to be able to respond appropriately. Un šīs mentālās hologrammas, kas visu laiku rodās, mums ir vienmēr jāpārbauda to saturs, vai tas atbilst realitātei, vai tas ir kaut kas patiesas. And then, in order to respond in an appropriate way, we can work with some of these basic features of this mental activity.
Un līdz ar to, lai reaģētu tādā konstruktīvā veidā, mums ir jāsaprot, teiksim, šie aspekti, ar kuriem mēs varam strādāt, ar kuriem mēs varam ietekmēt šo pareizes reaģēšanas veidu. But in working with them, it's very important to not conceive of this as some little me sitting in our head, and here are all these components of my mental activity, and I'm adjusting the knobs and the buttons. It's not a separate dualistic thing of a me who now is going to be the controller, and I'm going to adjust what's happening. Because if you get into that way of working with this type of material, very dualistic, you become like what we call a control freak, and it really becomes very, very artificial. It's not natural in any way whatsoever. Bet mums vienmēr jāpatur prātā, ka, teiksim, cenšoties pieregulēt, šos mentālos faktorus, nav tā, ka tā ir kāda, teiksim, šī mazā būtne, šis es, kurš nu tagad tur rausta spaida pogus un rausta slēģis un cenšoties izmainīt šos faktorus, jo pretējā gadījumā mēs veicot šos vingrinājumus, ja mēs veicam šos ar šo dualistisko piegājienu, ka tas ir šis es, kas tagad, caur šīm pogām, caur šiem slēģiem, tagad maina šos mentālos faktorus, un mēs kļūstam par, varētu teikt, par kontrols vajadzību apsēstiem, trakiem cilvēkiem savā ziņā. So don't conceive of it like, what should we say, social networking or using handheld devices and so on, that somehow there's me over here and I'm going to communicate and press these buttons, and there's just some you as such an appearance on a screen. Not like that. We need human-to-human contact if we're going to really be sensitive to others. Not have this distance that this image of a me behind a computer console would give us. Līdz ar to mums arī jāizvarās no, teiksim, tās distancēšanās, ka mēs varētu gan tā kā iedomāties, ka te ir tas es, un tas izmantojot tā kā kaut kādu plaukstu datoru, mēs izmainām, teiksim, kaut kādus parametrus, un tad notiek šī komunikācija. Tā ir cilvēks pret cilvēku, teiksim, šī komunikācija, un tas visu laiku jāpatur prātā, lai mēs it kā nenorobežotos, lai nedistancētos no tā otra. That's actually very important to, to realize. Patiesībā tas ļoti svarīgs moments, kas būtu jāsaprot. And if I don't know if any of you, or how many of you, are really into this whole phenomenon of virtual communication with others through Facebook, through email, through text messaging, whatever. It's very interesting to really look within ourselves. How do we communicate with others? What is our concept here of communication and being sensitive to others, especially when we can turn off our machine, when we don't feel like communicating? Es nezinu, cik daudz no jums ir, teiksim, iesaistīti šajā virtuālās komunikācijas jomā, teiksim, caur Facebook draugiem vai daudzām citām, teiksim, vēstkopām, izziņām un tā tālāk. Bet ir ļoti interesanti pavērot vienkārši, kā mēs uzvedamies šajā, kā mēs uztveram šo komunikāciju, un vai nav tā, kad mums šī komunikācija tā kā apnikus, mēs vienkārši kā izslēdzam ārā šo aparātu un komunikācija beigusies. And are we really sensitive to somebody when it's just with abbreviated little words in an SMS message? Un vai mēs esam patiesi izjūtam, teiksim, to otru, ja tie, teiksim, kaut kā tikai aprauti vārdi izziņā, saīsinājumi, ko mēs izmantojam izziņā? In fact, that's quite helpful, I think, to take a minute or two and observe within ourselves. I mean, maybe some of you are not into this type of communication at all, but so many of us are. To just, what is my attitude? How do I experience communicating in this way? And is this really my concept of what communication and dealing with others is and has become because of the influence of using this type of media, even when I'm with somebody in person? Un līdz ar to mēs varam, teiksim, arī varbūt izmantot minūti vai divas, lai pārdomātu un pāranalizētu vienkārši, kāda ir mūsu attieksme pret šo komunikāciju, kā mēs šo komunikāciju uztveram, un vai tiešām nav tā, kad mēs uztveram šo
patiesībā kādā veidā mēs uztveram šo komunikāciju ar citiem, un varbūt arī dažiem no jums tā galīgi nav problēma, jo jūs neizmantojot šos veidus, kas ir attīstījušies un caur visiem šiem, teiksim, medijiem patreizē brīdī mums ir pieejami un kas ir izveidojuši būtībā šo jauno komunikācijas veidu. How well am I paying attention to somebody when I'm with them if I'm always worried and thinking about, well, what's come up on my Facebook and text messaging coming up, all of these things, and then we're distracted and doing that. Un cik daudz uzmanības mēs veltam citiem cilvēkiem, pat ja mēs esam kopā viņiem, teiksim, paralēli, teiksim, tajā brīdī domājot, ok, kas tagad atkal ir noticis, teiksim, Facebookā, vai tur nav kaut kādas ziņas atkal pienākušas, vai atkal, teiksim, īziņas, kur man būtu jāatbild, un cik daudz būtībā tad mēs neesam neizkliedējam savu uzmanību. Pat, ja mēs esam kopā ar citu cilvēku, komunicējam ar citu cilvēku, vienlaikus mēs to darām ļoti tādā izkliedētā veidā. And how deep and meaningful is our response if it's limited to, I like it? Un cik dziļi vai, teiksim, nozīmīgi ir mūsu, teiksim, atbildi, ja vienkārši mēs atbildam, jā, man tas patīk. Is that all that we want in our communication from others, that we collect a certain number of I like it's? And I have more I like it's on my site, on my page, than you do. Un vai tas ir, teiksim, tikai tas, ka mēs esam atķeksējuši, teiksim, man patīk, jā, teiksim, šīs atzīmes, vai teikt, ka ja man ir šo atzīmi vairāk nekā tevi, vai tas kaut kādā veidā ir labāks komunikācijas rādītājs. Let's take a moment to reflect on our own personal situation. Vienkārši izmantojam kādu brīdi, lai apjēgtu, pārdomāt mūsu pašu personīgo situāciju. Particularly instructive here is how many times during the day do I look at my email, do I look at my Facebook page, and do I check my text messages, and how quickly do I respond to them, to answer them? You get an SMS, how quickly do you answer it? Un vēl ir interesanti šajā sakarā palūkoties uz to, cik bieži... Regardless of who you're with and what you're doing. Tas ir, cik bieži dienā mēs pārbaudām savu e-pastu, vai mēs apskatām, teiksim, nezinu, Facebook vai draugos kaut šos ierakstus, cik ātri mēs, teiksim, reaģējam un atbildam uz kaut kādām īziņām, kas mums ienāk, būtībā, neskatoties uz to, vai mēs esam ar kādu kopā vai neesam. And do we care at all that we are interrupting, what the other person is doing when we send an SMS message and that we might be interrupting them? Do we care at all? Does it even come into our minds to think about that? Un vai mēs vispār par tā aizdomājamies par to, ka mēs varbūt otru iztraucējam un nosūtot savu īsziņu, vai vispār mums tā doma ienāk prātā? I do like in my mirror, in my looking glass. Pardon? In which sense? Es skatos savā spogulī. Well, yes, looking at the screen of the computer. Yes. Or whatever is like looking in the looking glass. That's true. What am I? Basically, it's seeing me. I'm so important, I can interrupt anybody with, whatever I want to say. Un tā replika te ir tāda, ka tas ir būtībā tā kā skatoties kompjuterā, es tā kā redzu sevi un saka, tas vienkārši jā, ka tas ir līdzīgi, ka es esmu tik svarīgs, vai ne, ka tā mana komunikācija tik ļoti nozīmīga, ka citam, teiksim, jāpamet visu, ko viņš dara tajā brīdī, lai reaģētu tā kā. Tik traki jau nav.